Re, viss ēters ir te! Šodien sākt jaunā Brahsas tilta būvniecības darbi, ko būvnieki un domas amatpersonas sola pabeigt līdz nākamā gada dziesmu un deju svētkiem. Iepriekš tika konstatēts, ka Brahsas tilta stāvoklis ir slikts un pat labam pieņems lēmums to saglabāt sabiedriskā transporta kustībai, līdz varēs sākt izmantot jauno tiltu. Un vairāk Vitas Anstratas sižetā. Brahsas tilta remontdarbi sākti pirms vairākiem gadiem, 2019. Gadā, kad esošo tiltu iecerēja atjaunot. Taču tagad saprast, ka tilts tomēr ir pārāk sliktā stāvoklī, tāpēc to plānots ar laiku nojaukt un te blakus vietā izbūvēt jaunu. Šajā spraugā starp esošo siltumtrasu un esošo estakādes daļu tiks izbūvēta jauna estakāde. Vienā virzienā tā estakāde būs virzienā no Meža parka uz centru. Tilta pārbūvi veiks akciju sabiedrība ceļu pārvalde kopā ar SIA Rīgas tilti. Rīgas tiltu izpilddirektors rāda, kad estakāde būs gatava, uz to pārslēgšot arī sabiedriskā transporta kustību. Tikai pēc tam veco tiltu nojauks, lai tā vietā būvētu otru estakādi ar satiksmi pretējā virzienā no centra uz Meža parku. Un tai būšot plaša josla velosipēdistiem. Gala rezultātā divas estakādes, viena blakus otrai. Kamēr būvēs jauno tiltu, vecā drošības stāvokli uzraudzīs šādas iekārtas. Svarīgākais un nozīmīgākais darbs šeit ir urbtopaļu un pamatu balstiem izbūve, kas arī saistīts ar nopietniem riskiem, kur mēs visvairāk skatīsimies monitoringa rezultātus. Tāpēc, kā būvējot pamatus blakus esošajam, vienmēr pastāv riski kaut kādas nosēšanas. Bet tos darbus, jā, mēs gatavojamies veikt, tie ir pirmie darbi. Nākamie soļi – visu pamatu izbūve, balstu būve un laiduma konstrukciju izveide. Lai gan automašīnām un kājām gājējiem tilts ir slēgts, sabiedriskais transports kursē turpinās. Šobrīd nav paredzētas satiksmes organizācijas izmaiņas, bet plāns B ir gatavs, ja monitoringa rezultātā mēs konstatēsim, ka ir nozīmīgas izmaiņas, mums ir jāslēdz tilts, un tajā brīdī mēs organizēsim satiksmi droši vien caur šo dzelzceļa pārbrauktuvi, kas ir izbūvēta speciāli saistībā ar šiem ielgušajiem ceļa darbiem. Kopā Brahsas tilta būvniecība izmaksās vairāk nekā 13 miljonus eiro, un to plānots pabeigt nākamgad līdz dziesmu svētkiem. Vita Anstrate, Kristaps Domrovskis, Latvijas televīzija.